Un kaut kāds riktīgs prieks ir par to, kas te notiek. Es īsti pat neapjaušu, ar ko tas beigsies, bet man daudziem citiem ir bijuši daudz labu nojausmu, ko tas varētu beigties. Bet to mēs redzēsim, tas nav jāsaka tagad. Labi. Par to, kas ir maidraudzes un kāpēc es atļāvos to tā nosaukt, ka tā ir viena reāla cerība drīzai pasaules evanģelizācijai. Ja, starp citu, arī mēs pasteidzināsim kunga nākšanu. Kāpēc kungs nenāk? Te baigi forši ir, vai tad? Garumā vilks. Nu, ne taču. Kungs nenāk tāpēc, ka tik daudz ir neizglābto vēl. Un viņš negrib, ka viņi aiziet pazušanā. Un viņš atliek, kur tas bija Pētera vēstulē, tas bija rakstīts, ja, ka viņš atliek savu nākšanu, tikai tāpēc, ka tik daudz ir vēl neizglābto. Caur ko viņš tos grib izglābt? Ja ne caur mums. tas ir viņš, kas to spējīgs izdarīt tikai. Labi, varbūt, ja es varu tā jautāt jums, vai jūs varat pacelt rokas tie, kas tiešām varat godīgi pateikt, bet godīgi, ka jūs ļoti ilgojaties redzēt šo pasauli izglābt, riktīgi. Viss cilvēks, kas staigā pa zemes virs, ka viņi varētu būt izglābti. Super. Vienkārši, es... Viens ir tas, es gribēju, lai viss dēmoni to redz. Man patīk... Man patīk, ka viņiem caurēja sākas no tās kā piedodēt par rupjību. bet kāpēc tas ir svarīgi, ka nu, mēs esam īstie cilvēki īstajā vietā, jo Dievs to grib 100 reizes vairāk nekā mēs. Ja mēs varējām atļauties to roku pacelt uz to godīgi, pasakot jā, kungs, man tikai interesē, kas būs nākamais, ko kungs darīs. Ja mēs gribam redzēt pasauli izglābt, ja mēs gribam redzēt, ka visas tautas, burtiski, tā kā Jēzus teica, ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas, ka visas tautas tiek darītas par mācekļiem. Reizēm varētu uzdot jautājumu, cik daudz būs izglābtie, ka Jēzus nāks? Labi, Jēzus teica, tie nebūs visi. Būs kādi, kas atkritīs, kas nepieņems, kas noraidīs Dievu žēlastību. Viņš klaudzina pie visiem. Bet ne visi attaistās durvis. Nebūs visi, bet cik daudz būs? Kā jums liekas? Kā tas varētu būt, ka Jēzus nāks? Cik daudz būs izglābtē beigās? Procentos. Cik? Divas trešdaļas. Kas sol vairāk, ka mazāk? 50%. Kādas vēl domas? Un daudz. Un daudz, jā. Vien trešdaļa. Jo tur ir teiks, ka nepaklausīs bērni apkārt, kas mūtas. Tā kā... Bet arī Dievā saka, mirjādes būs tie atkal. Arī, jā. Un te mēs tagad domājam, kā tad ir ar tiem cipariem īsti? Un es vienreiz lasīju to rakstiet, kur Jēzus saka, daudz ir to, kas iet pa plato ceļu, un daudz, kas aiziet pazušanā. Un es tā pirmajā brīdī domāju, nu jā, baigi bēdīgā bilde, bet es sapratu, Jēzus saka, ka šobrīd daudz iet pazušanā, bet viņš nesaka, tā tam jāpaliek. Viņš to nesaka. Un es domāju, kā tas beigsies tā bilde. Vienreiz viens brālis dalījās par šo jautājumu. Viņš teica, ka viņš bija lūdzis Dievam, Dievs, cik būs, cik ir jātiek izglābtiem. Un viņš lasīja to rakstvietu, kur Jēzus saka, ka divi būs uz lauka, viena paņems, otra atstās. Divas malas, viena paņems, otra atstās. Divi gulēs vienā gultā, viena paņems, otra atstās. Un protams, tā rakstvieta runā ne par to, viņa runā ne par procentiem, viņa runā par ideju. Bet viņam tas tā kā tāds zibens spēriens bija, ka viņš saprat 50%. Un te viņš tā sāk rēķināt, viņš ir statistiķis pēc savu aicinājumu un pēc arī kalpošanas. Viņš sāk rēķināt, paklau, kam ir jānotiek, lai, kā tagad sadalīt, te ir 50% no visiem, ka jātiek ar izglābtiem. Un viņš tā rēķina, nu paņemam kaut kādu, man liekas, 2025. Gadu bija runa, ja es pareizi atceros. Pēc ANO datiem pasaulē tajā laikā būs 8 miljardi. Turklāt, tas ir atkarīgs vairāk no Ķīnas, Indijas un tādām valstīm, nevis Latvijas, Vācijas vai tam līdzīgām valstiņam. Un tas nozīmē 4 miljardi. Viņš ņem statistiku, cik ir atzimuši kristieši pasaulē, saskaita kopā. Es tagad neatceros tos cipars, bet tur bija kaut kādi 300 miljoni, vai kas tur bija kaut kāds cipars. Viņš saka, baigi pa īsi ir. Un tad viņš ņem to statistiku, nu kā varētu, kas varētu notikt? Draudzes, cik viņas aug, cik viņas iet mazumā, kas notiek?
Un tad bija viens šokējošs atklājums, ka par ļoti daudzām vietām, ir īpaši tā kā mums Eiropā, Ziemeļamerikā, bet Eiropā vistrakākais, par ļoti daudzām draudzēm, statistiķi var pateikt nevis to dienu, kad lielais uzdevums būs izpildīts pēc procentiem rēķinot, ja tendence turpinās, kāda viņa ir. Bet viņi var pateikt to dienu, kad kura denominācija, kurā valstī savu pēdējo draudzē aiztaisīs ciet. Protams, paldies Dievam ar izņēmumiem. Un mums Latvija, mēs Eiropas kontekstā vēl esam superīgs izņēmums. Bet cik daudz ir tāda vieta, kur kļūst mazāk, kļūst mazāk, kļūst mazāk. Tad, kad mēs runājam par augošām draudzēm, tādā rietumu kultūras kontekstā parasti, ja draudze aug 10% gadā, mēs uzskatām, tā ir augoša draudze. Paklau, ja mēs esam 300 miljoni un 10% gadā, miļie draugi, pasauli auga ātrāk. Mēs netiekam pat līdz tam, kas tagad stāv. Nekā. Viņš teica, labi, paskatamies atmodas vēsturē notikušas. Ja tagad Dievs sūtītu atmodas visās vietās vienlaicīgi, visās konfesijās draudzēs valstīs vienlaicīgi, turklāt ilgstoši nevis uz brīdi notikt atmodas. Viņam tur bija kaut kāda statistika pieejama par to atmodu laikā, kāda ir pieauguma bijuši. Viņš tagad rēķina to klāt. Ja es pareizi atceros, tur sanāca kaut kāda 700 miljoni, es neatceros to ciparu, es to ideju tik atceros. Kaut kādu 700 miljonu mēs dabūtu pa tiem 20 gadiem. Bet pietrūks 3,2 miljardi. Ko iesākt? Pilnīgs bezcers. Mēs zaudējam arī tad, ja notiek labākais, kas var notikt, ja visās malās notiek atmodas. Ko iesākt? Tad mēram tas jautājums. Un tad viņš saka, bet izrādās, Dievs nevienam atļauj neprasot tādās pagrīdes vietās un valstīs, kā Ķīna, kā Vietnama, kā Bangladeša, Pakistāna, daudz tuvo austrumu valsts, pat Kuba, vēl visādas tādas dullās valstis. Ja? Dievs ir iesācis vien kustība, kura jau tagad izskatās ļoti interesanti. Teiksim, 90. Vidū, 90. Beigās Ziemeļindijā, Vidusindijā sākās mājasdraužu kustība ar kaut ko smieklīgu. Vistu kūtī satikās kaut kādi 20-40 cilvēki, es neatceros. Viņam nebija citur vietas, viņu vistu kūtī satikās, vistas padzina ārā, pašiegā iekšā. Vienā ģereviņā, kur bija, tiešām, kad kādreiz cilvēki saka, Dieva aizmirst vietu, bet Dievs viņu nebija aizmirst, cilvēki tika bija aizmirstuši. Kā viens tur teica, tur bija divas telefonu līnijas tajā ciemā, puse no viņām beigtas. Un tajā vistu kūtī piedzima aizdraudz. Un sākumā viņa auga lēnītēm, un tad Dievs ielēja eļu tajā ugunī, un pa kaut kādiem pāris gadiem viņa savairojās bez skaita. Un es esmu dzirdējis, ka, es nezinu precīzi datus, bet es esmu dzirdējis, ka tagad vēlēšanās bija radikāli atšķirīgi rezultāti tikai dēļ tā, ka mājas draudzes ir pārņēmuši to reģionu vienkārši. Un liekas jocīgi, pa kuru laiku, kā tas var notikt, kaut kādu 7 gadu laikā, tas bija jau sen tie dati. Un vēl dažādas lietas, ko Dievs dara caur mājasdraudzēm, kā rezultātā viņas auga ar nenormālu ātrumu. Tur nav runa par kaut kādiem 10% gadā. Teiksim, saskaņā ar tiem datiem, ko es varēju atrast vidējais, normālais, ne labais vai ideālais, bet vidējais, mērenais rādītājs, ir, ka normālas mājasdraudzes dubulto savu skaitu vienreiz gadā apmēram. Daudz, kur notiek ātrāk, kādreiz gļuko nenotiek tik labi, bet vidējais reizi gadā mājadraužu skaits dubultojās, un līdz ar to mācēku skaits dubultojās. Un te ir runa par 100% gadā, burtiski, ka katru gadu tu pareizini ar divu. Un tur sākās tas, ka tā nav pievienošana, bet tā ir reizināšana. Respektīvi, kad nevis mēs labi strādājot savai draudzē katru gadu pievienojam 15 cilvēkus. Ja mēs strādājam cītīgāk, gavējam, lūdzam nopietnāk, meklējam iespējas, kā satikties ar nekristiešiem, mēs pieaugam pa 25 cilvēkiem gadā. Bet tas mūžīgi, tas neaug lielāks, tas ir tā kā griests, ko viņi sasniedz un netiek pāri. Kamēr mājas draudzēm normāli vienkārši reizināties, kamēr tas cipars ir mazs, liekas, ka tas nekas nav, ja ir divas mājas draudzītes, pēc gada ir četras, ha, visiem liekas smieklīgi, nekā jau tur nav, kas tad to, ko tad tas var ietekmēt. Bet jo lielāks tas cipars aug, jo trakāk paliek. jo ātrāk un vēl straujāk tas pārņem visu. Tā kā vīruss ir tāds negatīvs vārds, bet es nezinu citu salīdzinājumu. Tā kā vīruss izplatās, ja, ka tu nevari noķert, kurā brīdī tu tikai redzi, ka cilvēki viens pēc otru krīt. Ja. Šajā gadījumā nevis krīt ar gripu, bet ar Dievu pieceļās Dievu godam, ja, kad viņi tiek izglābti. Tas, ko mēs tagad runāsim par šo, jā, es nepateicu līdz galam to domu, ka ja
piesošajiem mājasdraudžu cipariem Wikipēdijā varat apstīties. Tur ir statistika par to, cik šobrīd varētu būt pasaulē mājasdraudzes, bet neviens īsti nezin. Neviens nevar to saskaitīt. Kā jau es teicu, ka tu vienu atrod trīs citā vietā. Varat papētīt to statistiku vairāk, bet tur pie esošajiem datiem vēl pieņemot, ka vēl kāda daļa draudžu vienmēr aiziet kaut kādās muļķībās vai kļūst par blesmīgu klubiņiem, kas tikai grib sev visu un nekalpo ārā uz misiju. Un nevairojas pie visa tā, kaut kāds 2025. Gads varētu būt brīdis, kad pusi pasauli ir darīt par mācekļiem. Un es domāju, ja tā ir reāla cerība tagad, man gribētos to redzēt drosmīgi. Un es domāju, tā ir viena lieta, par ko laikam var droši teikt, Dievs to dara, un viņš to darīs ar mums vai bez mums, bet labāk kā ar mums. Cik daudz labāk kā ar mums. Un tas ir iemesls, kāpēc mēs te esam, lai varētu piedzīvot to, ka Dievs to varētu darīt ar mums. Bet mēģināsim tagad iziet cauri, par ko vispār ir runa un kas tas tāds ir, jo es tikai gribu brīdināt, ka kamēr mēs par to runājam, daudziem no mums var dažādas sajūtas rasties. Var rasties sajūta, ka tas ir kaut kas no kosmosa vispār, kaut kas pilnīgi ārpus mūsu domāšanas kategorijām, pilnīgi ārpus kastas, un liekas nevar būt. Varbūt sajūta, tas izklausās pārāk labi, lai tas jebkad notiktu. Varbūt doma, bet kāpēc tas jau nav noticis līdz šim? Tāpēc, ka Dievs to sāka gadus 15 atpakaļ, ja? Varbūt bišķi vairāk. Tā intensīva. Protams, ka visos laikos ir bijušas kādas grupas, kas pa mājiem pulcējas. Vēl dažādas lietas. Var rasties jautājumi par to, bet kā tas iet kopā ar mūsu esošo pieredzi. Un tā tonām dažādi jautājumi var rasties, un dažas no viņiem mēs beigās mēģināsim iziet arī cauri. Bet es tikai gribu iedrošināt, nu, nekrītiet izmisumā, kad rodās neatbildami jautājumi. Es pilnīgi neuztraukšos, ja mums pēc šīs tikšanās reizes jautājumi būs vairāk atbildes. Tas tā varētu būt. Un ļoti iespējams, ka tā arī kaut kur vajag, lai Dievs varētu mums šiem jautājumiem dot atbildes. Ja mēs viņus nejautāsim, mēs arī nesaņemsim neko no Dieva. Tā kā esam vienkārši gatavi tam, kad var rasties daudz jautājumu un daudz liekas, kā tā var būt.